visu pirms droši vien jau, kad tā ir doma par to, ka tā ir mana dzimtene. Jā, tad vieta, kurā es esmu dzimis. Jā. Romiešiem bija teiciens, dzimtene vai dzimtene ir tur, kur es jūtos labi. Jā. Patriotisms tādā, varbūt šodienas izpratnē, jautājums ir par to pamatu manā dzīvē, ja? Kādā veidā es to tveru, redzu savā ikdienā, savās attiecībās pie cilvēkiem, pie bērniem galgalā. Ja? Tādā kontekstā varbūt es tveršu, kas ir patriotisms. Ja? Tas nav tikai karoks vai karoga lentīti pie sirds pielikt. Ja? Tā ir tomēr daudz dziļāka būtība. Ja? Manas dzīves izpratnē, sapratnē, ko es daru, kā es rīkojos. Ja? Patriotisms jau nav tikai tādi divi datumi novembrī. Ja? Jo, kā mēs šodien sakām patriotismu nedēļu, ja? Tam būtu jābūt tādam ikdienišķam skatījumam un vērtību tādam sakopojumam. Tie iedīgļi, jo, protams, ir savos vecākos un vecvecākos skatījums. Kā bērnībā, kā bērns tiec vests uz kādu mazpilsētu un tu tiec vests uz kapiem un tur ir jāsako kapiņu, vai ne? Un tad tas jautājums, ko mēs šeit darām, un tad ir stāsts par tavu ģimeni, par taviem vecvecākiem, kurus tu neesi redzējis vecvecākiem, un tad no turienes tad veidojās tas tā bāze, teiksim tā, ja, kā es apzinu savu zemi, kā es apzinu savu ģimeni, kā es apzinu tās vērtības, kas manā ģimenē ir nākušas. Tas varbūt tāds pirmais iebliziens. Ja. Skola, ne, kurā tu mācies savu valodu, kurā tu mācies savas valsts vēsturi. Manā laikā tā bija mazliet savādāka vēsturi, pasaules tvērumas. Un jāsaka, ka līdz kaut kādai piektai klasei, manuprāt, jā, tas varēja būt tā, ka tas mans skatījums bija varen plaša mana dzimtā zeme, vai ne, un viss, kas tajā ietilpstoši ir šajā, tajā dziesmā, vai ne, kas bija krievalodā. Ļoti daudz lietas man netika stāstīts, pārliecināts oktobrēns un vēlāk pionieris, un tu saproti, vai pareizāk sakot, man vecāki jau saprati, tu kaut ko pastāstīs vairāk, ka tas var tapt nepareizi interpretēts, vai vēl, kā bērns tu neapzinies, kādas lietas var runāt un kādas nevar runāt. Ja? Un tad sagādāt vecākiem kādas problēmas, un to es varēju izdarīt 5 minūtēs diezgan ātri. Ja? Tāpēc ir daudzas lietas atmodas laikā nākot gaismā, un tā mana pasaulīte apgriezās kājām gaisā. Ja? Pēkšņi tas sarkanais kaklauts, kas katru rītu tā pagludināts un lolots, pēkšņi pārvērtās par kaut ko pretīgu, riebīgu, kas prasījās pēc noņemšanas, saplēšanas un aizmešanas. Tāda bija tā mana varbūt tā pārmaiņa tajā visā notikuma gaitā. Es pieļauju, ka šodienas pusaudzis īsti nespēja saprast. Jā. Man bija brīnišķīgs fizikas skolotājs pamatskolām, tāds Verners Brāķers Talsos, un tad viņš teica, ka mēs esam laimīgi paaudze, jo mēs esam piedzīvojuši ļoti īsā laika periodā ārkārtīgi lielas, radikālas pārmaiņas. Un tā ir kā vērtība, jo tu spēji orientēties kaut kādā noteiktā pasaules tvērumā, kas šodien palīdz stabili stāvēt, jā, redzēt mērķi, kas turpretīm kādiem cilvēkiem ir liekts. Ja. Tā ir savu sakņu apzināšana. Ja. Un tad mēs varam runāt par patriotismu. Ja. Un tā mana zemes sasaiste ar. Ja. Ka es atkal gribu atjaunot kaut ko. Ja. Tur ir virkni cilvēki, kas ir atgriezušies tieši tā. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir viņu sajūta. Ja. Ka tā ir, te man ir jābūt. Ja. Mēs varētu runāt mazliet filosofiskāk, varbūt ne tā. Jā, tā savu sakņu apzināšana ir, zināmā mērā pat atklāsme par to, jā, ka tā ir mana piederība. Un tā piederība pie kaut kādas noteiktas zemes
Ja? Tātad viens ir caur saknēm, bet otrs ir, ja, ka tu esi piedzimis kā kaut kas. Ja? Latvietis. Manai mammai bija vēl 8 nedēļas. Viņa bija 8 nedēļu veca. Un viņas ģimene tika izsūtīta uz Sibīru. Viņa par Latviju zināja tikai no nostāstiem. 49. gada 25. martā, kad izsūtīja prom mani, tad, nu, tas bija uz mūžu. Viņa atgriezās Latvijā, ja nemaldos, tas bija 58. gads, ja viņai bija 9 gadi. Un viņa, tad, kad es viņai jautāju, nu, ko tu atceries no tā brauciena atpakaļ, viņa saka, neko īpaši. Bet viņa atcerās, ka iebraucot Latvijā, iebraucot mājās, un viņa teica, un tas bija ļoti zīmīgi, tie bija Jāņi, viņa atcerās priežu smaržu. Tad cilvēkam, kurš ir dzimis Latvijā, bet visu to laiku līdz atgriešanās, ja, dzīvojis pilnīgi citā laika joslā, pilnīgi citā pasaulē, ja, viņa ir tikai dzirdējusi par to brīnumu zemi. Un tā, tas viņas atgriešanās moments, ja, tiešām ir kaut kas, nu, tāds, ko tu vari ieraudzīt, varbūt, caur šo sakņu sajūtu. Ja. Tā ir tā īstā vieta. Ja. Nu, kad, bet tu dzīvojies, esi pilnīgi citur, tev ir draugi citur, ja. Tev ir, nu, mājas, kuras tu sauc par mājām, pilnīgi citur. Un tu ir tā kā atraujies no tā nosta, ne? Tu atstāji visu tur tajā Tomskas apgabalā. Ja. Un tu brauc savu sāpņu zemi. Un tad tu to piedzīvo. Ja? Un tad, nu, kur tu vari justies vislabāk? Nu, tikai tur, kur ir tavas saknes, ja? Nevis tur, kur tu esi pārstādīts, varbūt. No 2013. gada es esmu zemesardzē kā zemesargs. Un, ja nemaldos, no 2017. gada jau es esmu kā kapelāns. Un šobrīd jau kā brigādes kapelāns, kurš pilda attiecīgi kapelāna funkcijas. Bet, ja vajag, es varu arī izšaut. Tas vairāk varbūt ir pastiprinājis to atbildības sajūtu, ja, pret sabiedrību. Ja. Tu tomēr esi no sabiedrības. Atbildība par tavām izdarībām, ja, un tavu kaut kādu kā cilvēku attieksmi pret lietām. Un to es arī mēģinu kādreiz Džekiem teikt. Ja, no, kaut ver savu attieksmi pret lietām vai to, ko tu runā, saki, skaļi, nezinu, pārpublicē. Ja. Bet, ja tā praktiski, tad pirmā lieta, kas tā baigi ir iesēdusies iekšā atmiņā, ir pamatapmācība, kur viens no instruktoriem teica fantastisks vārds. Tu esi ar šo tad atkārtoji, ja, ka vienība ir tik stipra, cik stiprs ir tās vājākais posms. Ja. Nu, tad, ja to pārmetam uz sabiedrību, tad mēs arī redzam, varbūt sabiedrība atrast tos vājuma posmus, ja, un kā mēs viņus varam stiprināt. Ja. Kas ir tās lietas, kā mēs viņus varam sakārtot, lai, nu, tā sabiedrība būtu tāda pozitīva monolīta. Ja. Viņa nevarētu būt sašķelta. Nu, varbūt tieši tā ir tā viena no mācībām. Ja. Nu, es esmu baigais egoists, es teikšu tā. Ja. Nu, tas, ko es runāju sev. Ja. Nu, tā. Tas ir sprediķis, tad es viņu saku sev. Ja. Nu, nav jau tā, ka es katru vārdu lieku vārdu Latviju vai tēvzemes mīlestību vai vēl kāds lietas, bet tas nepārprotam ir virzīts uz. Ja. Un baznīcā vienmēr ir klātesošs karoks. Un vai viņš man ir ap roku vai kaut kur pielikts klāt. Ja. Nu, tas vairāk man ir svarīgi. Ja. Es nezinu, vai tas ir svarīgi cilvēkiem tur baznīcā, ja, bet man ir svarīgi. Ceturtajā bauslī ir tādi vārdi. Godā savu tēvu un māti, ka tu ilgi dzīvo tajā zemē, ko Dievs tavs kungs tev ir devis. Ja, tur varbūt visu to apkopojumu var ielikt iekšā mierīgi šo ceturtā baušļa kontekstā. Latvija tā ir mana zeme. Šo zemi mani senči ir cīnījušies, cietuši,
Un šajā zemē es esmu dzimis. Un šī zeme ir tā, ko mēs varētu teikt, tā ir mums Dievu dota. Tas mans cilvēciskais uzdevums ir dzīvot šajā zemē, kopt šo zemi, rūpēties par šo zemi, aizstāvēt šo zemi, būt šajā zemē.